Paldies par viesošanos CESIS konferencē Cilvēku faktors. Savas lekcijas noslēgumā tu pieminēji tādu gandarījumu kladīti. Vai arī šī uzstāšanās iekļūs gandarījumu kladītē? Es drīzāk teiktu, ka tā iekļūs izaicinājumu kladītē, jo es neesmu profesionāla publiskā runātāja. Vienlaikus šī ir svarīga manas ikdienas sastāvdaļa, tādēļ pirms uzstāšanās man vienmēr ir lampudrudzis, ko es cenšos transformēt pozitīvā enerģijā, bet šī noteikti ir interesanta pieredze. Un pieredzes, vai tās būtu ārkārtīgi veiksmīgas, vai mēs no tām varam kaut ko mācīties, tās noteikti ir vērts uzkrāt. Vai tā ir gandarījuma kladīta, izaicinājuma kladīta vai pieredzes kladīta, bet noteikti vērtīga pieredze. Vai arī ikdienā pirms kādu lēmumu pieņemšanas vai pirms kādiem jauniem projektiem mēdz būt lampudrudzis? Ir, protams, krīzes situācijas, kad ir jārīkojas ātri. Un sasteigt lēmumu ir tas, kas, no kā es piesargos. Neteiksim, ka baidos, bet piesargos, jo ļoti reti ir situācijas, kad lēmumu var pieņemt intuitīvi, neiedziļinoties patiešām situācijā līdz elkoņiem. Tas process ir mazliet savādāks, un es to nesauktu par lampudrudzi, es to drīzāk sauktu par jautājumu, ko sev uzdot, vai es esmu situāciju apskatījis no visām pusēm, un vai man ir pietiekama informācijas, lai pieņemtu lēmumu, kas būtu vispareizākais konkrētajā situācijā. Tu velc plusiņus un mīnusiņus uz papīru, vai tev ir kādas citas metodes, kā pieņemt pareizo lēmumu? Plusiņi un mīnusiņi tie noteikti nav. Tas droši vien savā ziņā ir intuitīvs process uzkrātās pieredzes rezultātā. Drīzāk es sev mēģinu uzdot jautājumu, vai es esmu apskatījusi situācijas no visām pusēm, vai es esmu izvērtējusi visu racionālo informāciju, vai es esmu apskatījusi situāciju īstermiņā un ilgtermiņā. Īsāk sakot, jā, vai man ir visa nepieciešamā informācija, lai saliktu kopā. Pašā savas uzstāšanās sākumā tu minēji par salīdzināšanos ar sevi vakar, bet kā tad paliek ar konkurenci un sevi salīdzināšanu ar citiem? Ir noteikti jābūt skaidrībai par atskaites sistēmu, kur esam mēs, kur esam konkurenti, un sakot salīdzināšanos ar sevi, es noteikti negribu, lai izklausos aroganta vai teiksim, man jau vispār neinteresē, ko citi dara. Šo es drīzāk teicu domājot par izaugsmi. Gan par izaugsmi manis kā uzņēmuma vadītāji, gan arī par uzņēmuma kopējo izaugsmi. Jo, ja mēs nepārtraukti salīdzināsimies un mēģināsim līdzināties citiem, tad mēs pazaudēsim savu identitāti, ja, jeb savu kodoli. Un manis pieminētais kodols, kas ir mans vērtību un pārliecību kopums, kas man palīdz norientēties dzīvē, līdzīgu kodolu mēs arī varam atrast savai organizācijai. Atrast to savu īpašo ceļu, un, jo izaugt, lai mēs būtu unikāli un lai mēs būtu spēcīgi, mēs varam tik lielā mērā tomēr skatoties uz to, kā mēs, kas ir mūsu īpašās spējas, kas ir mūsu īpašie talanti, mūsu īpašais spēks, un lai augtu. Tā kā atskaites sistēmai ir jābūt, bet izaugsme tomēr attiecībā pret sevi. Tātad izaugsme attiecībā pret sevi ir daudz svarīgāka nekā varbūt būt kaut kādos rādītājos pirmajiem? Ir, protams, koordinātu sistēma, kurā uzņēmums sevi mēra. Un vienmēr ir jābūt skaidrībai par to, kas ir mūsu mērķi un kā mēs viņus izmērīsim, jo lai arī ar uzņēmumu darbību ir saistīts ļoti daudzas nosacīti nemērāmas lietas, es nezinu, tur tēls vai reputācija vai tam līdzīgi, bet beigalā arī to var izmērīt kaut kādās vienībās, vismaz kā bija vakar un kur mēs bijām šodien. Es pazaudēju domu. Vai ir bijuši tādi brīži, kad tu saproti, ka tu esi atļāvusies sapņot pārāk daudz un tas tavs sapnis paliks absolūti nepiepildīts? Kļūdas, protams, gadās, bet es gribu teikt, ka sapnis, mērķis, uzstādītais mērķis, viņš ir jāiezīmē, lielais, baltais, tālais sapnis, bet
kā jau es minēju, ceļā uz mērķi mēs pavadām ļoti daudz laika. Un ceļš tādēļ dažkārt, ne, ceļš faktiski ir tikpat svarīgs kā nokļūšana mērķī. Un ejot šo ceļu uz mērķi, katrs solis, ko mēs daram, ir jāapzinās, ir jāsaprot, ko mēs kurā brīdī daram un jāizvērtē katri jaunie apstākļi, kuri iespējams prasīs šo mērķu piekoriģēt. Tā kā es drīzāk teiktu, ka man nav bijušas situācijas, kad uzstādītais mērķis ir pilnīgi, es nezinu, nepareizs vai neadekvāts, bet, protams, korekcijas attiecībā uz to, kas tad ir tā baltā lielā bumba, ko tālumā mēs redzam, pieejot tuvāk, iespējams, mēs ieraugam kādu citu iespēju. Bet tas virziens pārsvarā ir pareizais. Atgriežoties atpakaļ pie tā gandarījuma par uzvarām, par izaicinājumu piepildīšanu, vai mēdz būt arī gandarījums par tiem grūtajiem brīžiem, par grūti pieņemtajiem lēmumiem, ko komanda varbūt pat dažkārt arī nav sapratusi? Tajos brīžos, kad tie grūtie lēmumi ir jāpieņem gandarījumi, tur no gandarījuma nav smakas. Bet itin bieži ir situācijas, ka pēc tam, kad tu esi izgājis ārā no tās situācijas, kur liekas tas saspringums ir milzīgs un tas lēmums ir bijis tik grūts un ir varbūt ka pat dusmas un kaut kas tāds apkārt. Bet ja paskatoties atpakaļ, tu redzi, ka jā, tas bija tas, kas bija jādara, un izdarot šo lēmumu, mēs ejam tālāk uz priekšu, un mēs sasniegsim varbūt daudz vairāk, nekā ja mēs būtu izvēlējušies izlikties neredzam kādu grūto situāciju. Tas noteikti rada gandarījumu, tādēļ izvērtēt situāciju gan tieši tajā brīdī, kurā tu esi, gan arī izelpot un mazliet vēlāk apskatīties uz viņu vēlreiz, tur varbūt pilnīgi savādāk perspektīva, kā uz to paskatīties. Paldies tev par sarunu. Paldies jums.